Re, viss ēters ir te! Šeit notiek jau ļoti aktīvas sarunas, jau vēl pirms varējām uzrunāt jūs, un tas nav nekāds pārsteigums, jo cilvēki, kas ir šajā mirklī atkal šeit studijā, noteikti ir tādi, ar kuriem gribas jau sākt sarunas. Jā, septembra izskaņā un oktobra sākumā jau atkal pilsētā, kurā piedzimst vēži, gaidāms mūsdienu mākslas festivāls Liepājas mākslas forums. Jā, un gaidāmi daudz dažādu notikumu, īsumā varētu teikt kustība, mūzika, pat cirks, kas arī turpat ir pie kustības, un to mēs kas tieši notiks un kādā secībā notiks, to mēs šajā rītā jautāsim arī mūsu šī rīta viesiem. Koncerta zāles Lielais Dzintars mākslinieckajai vadītājai Baibai Bartkevičai. Labrīt. Labrīt! Un mums pievienojas arī sarunai mūziķis Juris Kaukuls. Labrīt, Juri! Un flautiste Liena Dabīčina. Labrīt, Liena! Labrīt jums visiem! Jā, nu, festivāla devīze Show me a good time, jeb labi pavadīts laiks. Nu, kā tad būs ar šo labi pavadīto laiku Liepājā, enerģijas apmaiņu starp māksliniekiem, skatītājiem? Jā, protams. Es domāju, vispār māksla ir kaut kāds tāds patvērums, drošības avots vai kopības sajūtas veidošana. Tā kā šajos sarežģītajos laikos man likās, ka būt kopā, pavadīt labi laiku, mākslā satikties, saprast kaut ko vai uzdot kādu jautājumu vienmēr ir vērtīgi. Un no šī arī nāk šis uzsauciens, show me a good time and we will show you a good time. Jā. Pavadīsim kopā mākslā, inspirējoties, smeļoties spēku. Nu, tas, ko mēs redzam aiz jums uz lielajiem video ekrāniem, protams, īsti vēl nav tas, kas ir noticis, jo tas tā nevarētu būt, tā būtu mānīšanās. Bet, kā jau es teicu, cirks, mūzika, kustība, atkal mūzika dažādās kombinācijās. Ko tad Baibi visvairāk vajadzētu iezīmēt, lai saprastu, kas katram ir šis labais laiks, kas tiks pavadīts? Jā, es teiktu, ka mūsu mākslas festivāls ir tāds startdisciplinārs. Ja mums ir gan koncerti, gan, kā jūs teicāt, gan cirka izrāde, arī vienmēr DJ nakts ballīte, kā teikt, arī izstādi atklājam. Un gribētos izcelt visus, ja, bet varbūt es pieminēšu tikai dažus, piemēram, koncertus, piekdienā atklāšanas koncerts, kas būs, mēs veidosim kā tādu salonu mūzikas vakaru, ko tas nozīmē, ka pie mums mājās tādā intīmā, tuvā gaisotnē tiksimies ar trīs fantastiskiem mūziķiem no Francijas un tāds interesants sastāvs. Tango ģitāru, viņš ir argentīnietis, Tomas Gubič, tad ir Sebastian Sürel un Vincent Segal. Trīs mūziķi, trīs spilgtas personības un arī iet pāri robežām, pāri žanriem un spēlē galvenokārt savu radītu mūziku vai improvizācijas. Var sakot, tāds ceļojums žanru pasaulē un spilgti karizmātiski mūziķi. Tas ir pirmais vakars. Nu, magnifiki. Nu, tiešām iespaidīgi. Trīs dienas patiesībā, mēs nepateicām. 31 un 2, jā, 30. septembris. Jā, un 1. oktobrī, 1. oktobrī, tad varēsim. Vēlēšanām. Jā, bet 1. dienā, 1. oktobrī arī Juris Kaukuls un Liena Dabīčina uzstāsies. Nu, jāsaka, ka tad tiks atdzīvināt bijušās metāla apstrādes rūpnieces Liepājas Metalurgs teritoriju. Tur kopā darbs ar horeogrāfu Olgu Žitlūhina un darba nosaukums vienkārši labi. Kas ir šī vide, kur notiks šīs presums? Jums noteikti esat tur jau bijuši. Mēs esam tur bijuši jau vairākas reizes. Nosaukums vienkārši labi, vienkārši skaisti ir tāpēc, ka Olga Žitlūhina pirmo reizi tur nokļūstot, viņa man zvanīja. Viņa bija ar Baibu, tur laikam jau bija ļāvusies horeogrāfijai un teica, Juri, šeit ir vienkārši labi un vienkārši skaisti. Te ir brīvība, te ir brīnuma, tāpēc, ka šī vieta ir tāda tik milzīga, ka viņa aptvērt vienkārši paskatoties nav iespējams. Tā ir tikai viena trešdaļa Liepājas ir teritorija, kurā atrodas milzīgas kursteņi, krāsnes, marteni, un to cilvēki, viņiem tas ir jāredz. Un to redzēt kopā ar deju un mūziku ir divreiz spēcīgāk. Tāpēc mēs aicinām visu šo izrādu pirmajā. Liena, jūs jau izmēģinājāt, kā skan flauta Liepājas Metalurgā? Vienkārši brīnišķīgi. Tā kā šķietamais tas flautas smalkums ļoti kontrastē ar telpu. Un radošā sadarbība ar Olgu Žitlūhinu un Juri Kaukuli vienkārši fantastiski. Tā kā tu tā kā sprākst un dzirksteļo, ka tas viss notiek. Un tas ir blakus tām vietām, kur ir
tecējis dzels. Jā, kusis, sakarsāts, kusis, tecējis dzels. Redz, labi pavadīts laiks un vienkārši labi. Jā, viss nu, tas ir kaut labi. Kā viss sasaucās kopā. Un tas viss 30. septembrī, 1. oktobrī un 2. oktobrī dažādās vietās Liepājā, Liepājas mākslas forums. Ko smalku, muzikālu smalku, varbūt netik smalku radīsiet šajā rītā mums un skatītājiem? Netik smalku bija netik labi. Smalku. Ne, nu, muzikālā izteiksmē netik jā, smalku. Jā, jā, tas bija viss precīzi. Jā, būs tā kā tāds mirklis vai zīpsnis no izrādes. Esam gatavi. Mm. Jā. Aizkavējos es mūsu kopīgās pusdienas atzises sen jau. Kaila mīla, navīgi smieklīga. Ižuvusi jaka manī. Lietus kavējās jau gadiem, neatbildīt uz zvaniem. Vai nomirsim līdz pavasārim. Paldies! Lieli! Juris! Aizvedāt mūs kaut kur tādās sajūtās. Jā, paldies jums par šo. Un tiešām gribētos būt Liepājā. Viss iespējas jau mums.